Re, viss ēters ir te! Šobrīd visā valstī debesis ir apmākušās vietām Austrum Latvijā gan lietus, gan slapšas sniegs. Un tā kā aizvadītajā naktī daudz viet sniega, tad dažviet izveidojusies arī neliela sniega kārtiņa. Tomēr tā kā sniegs pāries lietu arī valsts austrumos, tad sniegs ātri vien pazudīs. Bet jāņem vērā fakts, ka ceļi dažviet ir aplidojuši un braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Gaisa temperatūra šobrīd mazliet augstāka piekrastē ap plus 9 grādiem Kurzemes rietumu piekrastē. Plus 4, plus 5 Kurzemes vidienē. No 2 līdz 3 grādiem valsts centrālajā daļā savukārt Austrum Latvijā šobrīd ap 0 plus 1 grādu. Dienas laikā gaisa temperatūra paaugstināsies, un kā jau minēju, tad šodien ir gaidāms krietni siltāks laiks. Piekrastes rajonos ap plus 9, plus 10, no 8 līdz 9 grādiem Kurzemes vidienē, plus 6, plus 7 valsts centrālajā daļā savukārt ap 4, 6 grādiem Austrum Latvijā. Dienas gaitā daudz viet ik pa laikam nedaudz ir gaidāmas lietus valsts austrumos, vēl priekšpusdienā iespējams arī sniegs. Un pavisam īsi par turpmākajām dienām rīt un parīt daudz viet ir gaidām īslaicīgi nokrišņi, bet kopumā to būs mazāk un vairāk arī parādīsies saulīte.